Re, viss ēters ir te! Mākslas stacijā Dubulti joprojām ir apmeklējams Šveices mākslinieka Tomasa Hiršhorna interaktīvais projekts Māksla ir vienāds ar patvērums. Tiesa gan pie stacijas ēkas par to nekas neliecina, jo ekspozīcijas reklāmas izkārtni un mākslinieka tekstilbaners Dubulti stacijas ēkas īpašnieks Latvijas dzelzceļš 23. Maijā noņēma. To, kāpēc šis baneris 32. Ja, pēc skaita, kuru mēs šeit liekam vienādā izmērā, vienādā materiālā, vienādos tehniskos parametros, kāpēc šis baneris nav iespējams. Šis tādu, kā arī stacijas fasādes noformējums, vērsās pret Vladimira Putina armijas iebrukumu Ukrainā. Tādēļ Fonda kultūras forums un mākslas stacijas Dubulti vadītāja Inga Šteimana šādu bezprecedenta banera noņemšanu uzskata par politisku cenzūru. Latvijas dzelzceļš noliedz jebkādu politisku zemtekstu, un banera noņemšana pamato kā drošības noteikumu pārkāpumu, jo līdzās ierastai infobaneru vietai pie ēkas tika piestiprināts arī Hiršhorna radītās tekstilizkārtnes. Šis konflikts, ja tāds vēl drīkst nosaukt, radās par cita veida baneriem, kas ir brīvi karājoši, plīvojoši, un no mūsu viedokļa, protams, var radīt risku arī cilvēku dzīvībai, jo pēc drošības noteikumiem dzelzceļa infrastruktūras tūlumā nedrīkst atrasties šāda veida brīvi krītoši, plandoši, liela izmēra plakāti, jo tos var vējš noraut un uzpūst uz sliedēm. Tomēr Latvijas dzelzceļš noņēma ne tikai plandošās tekstilizkārtnes, bet arī standarta baneri, kas pēc uzbūves ne ar ko neatšķiras no iepriekšējiem 7 gadu laikā liktajiem. Es pat būtu gatava pieņemt kādu administratīvu sodu par to, ka mēs pārkāpām lūk šo termiņa noteikumu, bet tas būtu saprotams, jā, ka tā ne, nu, bet, nu, ne tā, kad ir skaidri redzams tomēr mērķis. Mērķis bija noņemt. Un tad ir tikai jautājums, kāpēc. Fasādes noformējuma saskaņošana sākās 2 nedēļas pirms izstādes atklāšanas, 21. aprīlī. Tomēr, kā uzsver mākslas stacijas Dubulti vadītāji, šajā laikā koncepcijas apstiprinājums vai noliegums no Latvijas dzelzceļa puses netika saņemts. Aicinājumu noņemt banerus mākslas stacija saņēma tikai nedēļa pēc izstādes atklāšanas, kad izkārtnes jau bija pieliktas bez saskaņošanas ar Latvijas dzelzceļu. Uz mākslas stacijas aicinājumu izrunāt un koriģēt neskaidrības tika saņemta vēl viena vēstule ar juridiskiem pamatojumiem un atkārtot aicinājumu noņemt banerus. Un arī to noņemšana pirms 2 dienām izstādes rīkotājiem esot bijis pārsteigums. Nu, manuprāt, runa ir par to, ka kādam, acīm redzot, kādam darbiniekam, kurš strādā ar šī iesnieguma apstrādi, nav pieņemams teksts apturiet Putinu, apturiet karu. Apturiet invāziju, ka tas atrodas publiskā telpā. Es domāju, ka tas ir šīs sašķeltās sabiedrības cīņas veids. Lai izvairītos no turpmākiem pārpratumiem, Latvijas dzelzceļa pārstāvi arī aicina uz dialogu, tikai saulaicīgi. Izstādes organizatori jau saulaicīgi zina, kad tiks rīkotas izstādes, un viņiem būtu jāparedz laiks, lai saskaņotu arī ar šo reklāmas plakātu izvietošanu. Jo pēc visiem normatīvajiem aktiem mūsu rīcībā ir mēnesis, lai atbildētu un saskaņotu. Šobrīd no ēkas noņemtās tekstilizkārtnes atrodas Latvijas dzelzceļa noliktavā, bet kā attīstīsies abu iestāžu komunikāciju, varēsim uzrunāt vasaras beigās, kad projektu Māksla ir vienāds ar patvērums, Dubulti stacijā nomainīs jauno mākslinieku darbu izstādi. Jānis Lācis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.